plati, kura bija viena no lielākām tirāžām no padomu laika platēm. Tas ir, viņš ar savu grupu ierakstīja tādu elektronisku mūziku, un šī plata tika kopēta visā sociālistiskā pasaulē un arī vienā otrā kapitalistiskā valstī. Ja. Tās ir liet, tā ir lielākā tirāža, kas ir no padomu laika komponistam, kas Lūsens tajā laikā arī bija, jo vispār bija uz 20 miljonu kopijas. Ja. Tas bija nu, skaņplats. Ja. Tad, kad es sāku strādāt radio Big Bandā, pēc aiziešanas no filharmonijas mēs tur tādu mazu revolūciju uztaisījām. Mēs nebijām apmierināti ar darba atalgojumu un tamlīdzīgi. Tas bija kaut kāds 84. Gads. Un tad man nu, zvanīja Paulus un teica, nu, tev darba laikam nekādu nav, tagad nav, mums rādio tur ir viena štatvieta nāca spēlēt ģitāru. Nu, protams, es gāju uz rādio, ne jau tāpēc, ka viena štatvieta un darba man nebūtu, bet tāpēc, ka Pauls man uzaicinājumu spēlēt rādio Big Bandā bija ļoti prestiži un ierakstīt arī Paula dziesmas, ko rādio Big Bands rakstīja. Bet pēc kāda vairāk kā pusgada viņš man arī pienāca klāt un teica, ka varbūt varēs dabūt kādu valūtu no valsts un vajadzētu izveidot tādu modernāku grupu, savācot labākos muziķus Latvijā un ka varēs dabūt muzikas instrumentus par to valūtu nopirkt, un, jo vajadzīga kaut kāda modernāka muzika, jo nu, tā laiks, kur sauc par perestroiku nāca un kaut ko vajadzēja tur tā darīt modernāku un tamlīdzīgi. Nu, un es, protams, piekrītu un teicu, ka jā, es savākšu to grupu un tā radās grupa Remix. Un viena no pirmām remix dziesmām, kas tika ierakstīta, bija mana dziesma, kur saucas No rīta, un vārda autors ir Igo.